Gaismas iela. Šāds nosaukums dots Ķekavas dienas aprūpes centram, kurā savu ikdienu pavada pieauguši cilvēki ar funkcionāliem vai garīgu raksturu traucējumiem. Ne visiem tie ir iedzimti, ir cilvēki, kuriem dzīve kājām gaisā apgriezusi smaga slimība vai autoavārija. Kad ierastās dzīves vietā no jauna jāmācās staigāt, lasīt vai sarunāties, aprūpes centrs kļūst par otrajām mājām. Un šodien ir īpaša diena, jo centrs ticis pie jaunām aprīkotām telpām un plašākā izskīnces reportāžā. Tas ir mans jaunības nodarbošanās un sapnis. Gribēju kļūt par profesionālu ritembraucēju. Zigurdam ir divas dzīves – pirms un pēc avārijas. Pēc avārijas izjuka viss. Zaudēja darbu un ģimeni, zaudēja redzi. Tāpēc katru lietu jaunā centra zālē viņš aptausta. Es katrā rokā pa 5 kilogramu jau. Pēc smagās traumas vīrietis vairs nevēlējās nevienu satikt. Un ziņa, ka Ķekavā atvērts sociālais centrs, kur viņam palīdzēs, nemaz neiepriecināja. Tas bija pirms 13 gadiem. Man bija galvas traumas tā kā no jau 31. Gadā tā kā atgriezos bērnībā. Dienas centrs man sabiedrībā atgriezties. Redziet, nu, ko tas man deva. Nu, iespēja atgriezties pasaulē. Tas, ka tāda plīts, tāda izlietne. Zigurds tagad dzīvo ar mammu. Viņa ir sajūsmā, ka šeit paši varēs arī gatavot. Es viņu gandrīz pie rociņas vilku un biju. Un pamazām attīsties, kas viņam sākās keramika. Tāpēc, ka viņš ir celtnieks, viņam patīk ar rokām darboties. Savulaik Zigurds bija dienas aprūpes centra pirmais klients. Par to atgādina arī Delfīna figūriņa, kuru šodien viņš paņēmis līdzi uz jaunā centra atklāšanu. Pakāpeniski uzlabojas, un tagad jau viņš pats brīvi var staigāt pa ielu. Ar visu to neredzēšanu, viņš savus ceļiņus zina, kur iet, viņš, kā saka, galvā programma viņam ieliktā. Tagad ceļš vedīs uz jauno centru, kur atklāja amatpersonas, bet pirmajiem ieiet ļāva tieši klientiem un viņu palīgiem. Tam labajam būs augt. Un mēs noteikti ejam sabiedrībā balstīt pakalpojumu attīstības virzienā. Tas ir pilnīgi loģiski. Visur tas vajag jābūt visās pašvaldībās. Jo... Cilvēki mums viņi ir tepat blakus, un izlikties, ka viņi nav, tas ir vienkārši slikti. Kādās izpausmēs pieaugušie ar funkcionāliem un garīgi raksturu traucējumiem, tomēr ir kā bērni. Viņi tik sirsnīgi saka paldies par jaunajām telpām, ka projekta vadītājai ir jāraud. Paldies! Aiki Incēns Kupč, Latvijas televīzija.